Latvijas Nacionālā bibliotēka, balstoties uz izdevumiem, kas saņemti no grāmatu un materiālu tirāžām, ir izveidojusi statistiku par to, cik ražīgs 22. Gads ir bijis izdevējdarbībā. Kopumā var secināt, ka izdevumu skaits nedaudz samazinājies, tomēr pāris nozarēs saglabājas līdzsvars. Izdodas 2022 grāmatas un brošūras, no kurām apmēram 73% ir oriģināli izdevumi un vairāk kā 500 tulkojumi. Savukārt kopējā tirāža sasniegus vairāk nekā 2,3 miljonus eksemplāru. Nav piedzīvots tāds kritums kā savulaik 2020. Gadā, kad pandēmijas rezultātā izdevēja darbība tiešām, var teikt, piedzīvoja krīzi, un šie te skaitliskie rādītāji bija ļoti zemi. Ražīgākais izdevējs pērn bijis Zvaigzne ABC, kam pamazām izdodas atkopties no apkārtējo apstākļu radītajām problēmām. Zvaigznē tajos Covid gados, jā, patiešām tad man likās, ka ir jābūt ļoti uzmanīgam. Situācija bija tāda ļoti neprognozējama, bet pie visa pierodu un pagājušajā gadā mēs saņēmāmies drosmi, kas būs, tas būs, ja? Un mēs atgriezāmies tajos savos apjomos strādāšanā 2019. Gada līmenī. Kā atzīst izdevniecība un redzams statistikā, vispopulārākā pagājušajā gadā bijusi daļa literatūra, apmēram 30%, arī uzziņu izdevumu un psiholoģiskās grāmatas. Tomēr krietni samazinājusies laikrakstu tirāža, īpaši reģionālās preses apjoms. Diemžēl ir vienkārši jāpieņem tā situācija, ka drukātās preses auditorija samazinās, tā pāriet uz tīmekli un ir jātīsta tātad šie te vietējie portāli. Tāpat aizvien vairāk vērojams profesionālu redaktoru, korektoru un jauno tulkotāju trūkums. Būtu jāgatavo ne tikai literatūras skolotāji un tur bibliotēka darbinieki, bet mums ir vajadzīgi, jā, mums ir vajadzīgi labi redaktori, mums ir vajadzīgi tulkotāji, kas var strādāt ar labu valodu, izkopt to. Tāpat īpašu uzmanību izdevēju prātu būtu jāpievērš mācību literatūras izdošanai. Un Zvejniec, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.